Re, viss ēters ir te! Daudz izdarīts, bet vēl daudz darāmā. Ar šādu atziņu Igaunijā šodien atzīmēja 5 gadi, kopš tur tika izvietota NATO kaujas grupa. Tāpat kā Latvijā, Lietuvā un Polijā. Krievijas iebrukums Ukrainā nozīmē, ka sabiedrotie vēl vairāk uzmanības pievērsuši Baltijas valsts drošībai. Igaunijā NATO kaujas grupas vadošā valsts ir Apvienotā karaliste un no tapas bāzes ziņo Gints Amoliņš. Tāpat kā Latvija un Lietuva, arī Igaunija šogad atzīmē 5 gadi, kopš šeit tika izvietotas NATO kaujas grupas. Un Igaunija gaddienu atzīmēja šeit ar ceremoniju Igaunijas ziemeļos tapas bāzē. NATO daudznacionālajā bataljonā Igaunijā ietilpst 4 valstis – Apvienotā karaliste, Dānija, Francija un Islande. Bataljona vadošā valsts – Apvienotā karaliste. So I think today we're celebrating or marking the 5th year anniversary. Šodien atzīmējam 5. Gada dienu, un tāpat kā Latvijā 4 NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupas tika izveidotas pēc Krievijas agresijas Krimā un līdz ar to Ukrainā. Šeit strādājam viens otram blakus pēdējos 5 gadus, lai dotu pārliecību Igaunijai, Latvijai, Lietuvai un Polijai, gan nodrošināt, ka tiek atturēts ik viens, kurš vēl ļaun šajā reģionā vai šai aliansē. Līdzās Igauņiem tapas bāzē vairāki simti NATO sabiedroto karavīru. Dānis Mats Mellers bijis armijā 12 gadus, dienējis Afganistānā un Irākā, bet kopš marta tapas bāzē. Es jau zināju, cik tas man ir svarīgi pirms ierados šeit. Kāpēc es gāju šajieni? Man bija grūtāk izskaidrot ģimenei, kāpēc man jābrauc uz Igauniju. Bet pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā man bija vieglāk izskaidrot ģimenei, kāpēc man jābrauc uz Igauniju. Es varēju viņiem pateikt, ka lūk tāpēc mums ir jāpalīdz saviem sabiedrotajiem. Britu artilērijas seržanta Karlinga armijā bijusi 11 gadus, bet šeit Igaunijā 8 mēnešus. Šajā laikā bijušas daudzas kopīgās militārās mācības arī Latvijā, lai pieslīpētu sadarbību un risinātu izaicinājumus, ar kuriem saskaras daudz nacionālas kaujas grupas. Protams, sākumā zinām šķērsus bija valodas barjera, bet ar laiku un treniņiem process kļuva raids. Mēs labāk sapratām viens otru taktiku, kā otrs strādā un labāk sapratāmies. Mācību beigās francūžu artilērijas atbalsta vienības strādā ar britu ieročiem. Tas mums mācībās Latvijā bija sasniegums sadarbības nostiprināšanai ar sabiedrotajiem. Igaunijā vienlaikus uzsver, ka vēl ir daudz darāmā. Mums bija zināma panākuma atturēšanas efektivitātes ziņā, taču mums vēl ir tāls cēšējams, lai nodrošinātu, ka atturēšana būs efektīva, un Krievija neizlēms izmantot situāciju un tuvākajā nākotnē bez Ukraiņas to eskalēt uz citām kaimiņu valstīm. Ceļš tiek turpināts, jo pēc dažām dienām sāksies Igaunijas plašās militārās mācības SEAL jeb EZIS, kurās iesaistīsies arī Latvijas bruņotie spēki. Gints Amoliņš, Ivo Orže Pickis, Latvijas televīzija, Igaunijā.